Pagaidiet, es tūlīt visu nokārtošu. Marta, tikai nepārspīlē, dzirdi? Es visu kontrolēju. Ko apgaidam? Nesāc, ja? Paldies, mums ir svētki. Palūkšu netraucēt. Paldies un atā. Svētki beigušies. Sula ūdens, kafija, makaroni ar spinātiem. Pasūtījums ir anulēts. Diemžēl virtuvē nestrādā. Patiešām? Tu neklausies viņā, lai viņi krata savus kaulus prom no šajienas. Lai tavs Roberts kratās ar visiem saviem ragiem prom. Uzmontēj tos viņam skaisti, ja? Kas tie par ragiem? Ko tu viņā klausies? Viņa taču ir pilnīgā pālī, vai tu neredzēji?